Ikvienam no mums ir patiesas prieks, ka vasara šogad ir iesākusies ar tik saulainām un vasarīgi karstām dienām. Daudzi steidz baudīt ne tikai dabu, bet arī izmanto iespēju iegūt zeltainu iedegumu. Un te ir jāsaka stop, jo saules stari sniedz ne tikai mums tik nepieciešamo D vitamīnu, bet var atstāt arī savus ļaunos nospiedumus melanomu. Melanoma ir viens no ļaundabīgākajiem audzējiem onkoloģijā un viens no neprognozējamākajiem audzējiem. Melanoma nav visizplatītākā ādas vēža forma, tomēr tā ir visbīstamākā. Kopš 2015. Gada ādas ļaundabīgie audzēji ieņem pirmo vietu onkoloģisko saslimšanu reģistrā. Katru gadu Latvijā apmēram 200 cilvēku saslimst tieši ar melanomu. Ar melanomu var saslimt jebkurā vecumā, un melanoma var attīstīties pakāpeniski no jau esošas dzimumzīmes vai veidoties no jauna uz iepriekš neizmainītas ādas. Jāatzīst, ka diemžēl šo ādas veidojumu, ko patiesībā var vislaicīgāk pamanīt, jo tas atrodas uz ādas, atklāja nejauši un jau vēlīnās stadijās. Nepievērš vispār tam uzmanību, jo man viņa netraucēja. Man likās, ka viss ir ok, viņa bija tikai nedaudz lielāka nekā citas dzimumzīmes, jo man pašai ir ļoti daudz šīs te dzimumzīmes. Bet ka viņa būtu slikta, vai ka dzimumzīmes vispār mēdz būt sliktas, es to nemaz nezināju. Noteikti jāpievērš uzmanību ir veidojumiem, kas ir attīstījušies no jauna, it sevišķi cilvēkiem pēc 50 gadu vecuma, jo apmēram 70% melanoma attīstās no veidojumiem, kas nav bijuši iepriekš cilvēkam uz ādas. Noteikti ir jāpievērš uzmanība un jāgriežas pie ārsta, ja ievērojam kādas pigmentu veidojuma izmaiņas, ja mums ir izmainīsies ne tikai krāsa, bet lielums, veidojuma struktūra. Ja ir parādījusies nieza sāpes ar veidojumu, ja ir izšķūlojis kāds no veidojumiem, un tāpat, ja ir vairākas reizes traumēts kāds ādas veidojums, noteikti vajag meklēt ārsta speciālista padomu. Melanomas modrības dienu organizatori, Latvijas jūras medicīnas centrs, galerija centrs un starptautiskais viroterapijas centrs šā gada 21. Maijā aicināja iedzīvotājus uz bezmaksas dzimumzīmi pārbaudi, kur izmantojot jaunākās paaudzes tehnoloģiju dermatoskopijas iekārtu, bezmaksas ādas skrīningu veica un konsultēja sertificēts onkologs dr. Mārīte Andersone un dermatologs dr. Elīna Ozola. Šādas modrības dienas atzinīgi novērtē sabiedrība un priecē fakts, ka aizvien aktīvāk tās izmanto arī gados jauni cilvēki. Man būs pirmā reize. Jā, man nebūs pirmā reize. Es esmu jau iepriekš bijusi pie dermatologa un skatoties visādas raidījumus, es saprotu to, ka ir jāiet biežāk pie tiem ārstiem, jo cik dzirdētu tā statistika no, diemžēl, cilvēkiem atklāja šo ļauno slimību. Tāpēc vienkārši vajag iet, vienkārši vajag. Agrīnas diagnostikas jautājums cīņā ar melanomu ir izšķirošs, jo tikai savlaicīgi atklātu melanomu ir iespējams efektīvi ārstēt. Es gribu aicināt iedzīvotājus ikvienu zimumzīmu, kas šķiet aizdomīgi vai ādas veidojumi, kas ir kādā veidā izmainījies, nemēģināt novērot pašam, griezties pie ārsta. Saulēcīga diagnostika ir arī panākuma ķīla šīs slimības ārstēšanā. Rūpēs par pacientu veselību ir radīta arī bezmaksas aplikācija dzimumzīmju diagnostikai mājas apstākļos. Izmantojot to, katrs var nobildēt aizdomīgo punktiņu, iesūtīt to ārstiem un trīs dienu laikā saņemt atbildi. Un, protams, vēl būtiski ir atcerēties, ka viens no melanomas galvenajiem riska faktoriem ir ultravioletais starojums. Tādēļ saulē uzturieties ierobežotu laiku un neaizmirstiet aizsargāt ādas veselību.